Pirms dažām stundām valsts policija publiskoja aicinājumu nedzināt kūlu un ziņot par iespējamiem likumpārkāpējiem. Ja tiek manītas personas, kuras dedzina kūlu, nekavējoties informēt policiju. Un līdz šai pēcpusdienai bija reģistrēta atkal vairāk nekā pussimts kūlas ugunsgrēku izdegušas lielas platības. Uguns iznīcinājis arī cilvēku īpašumu, un ziņu sākumā jau stāstījām, ka iespējams kūlas dedzināšanas dēļ Latgalē nodegusi arī dzīvojamā ēka. Kūlas ugunsgrēku skaits pieauga par aptuveni 100 ikdienakti. Talsu televīzija stāsta, ka pēc statistikas datiem arī Talsu pusē kūlas dedzināšana vēršas plašumā. Talsu pievārtē pretī privātmāju rajonam uguns mēlis aprī vienu metru pēc otra, līdz izdedzis aptuveni pushektārs sausās kūlas. Lai uzsāktu dzēšanas darbus, sākumā ieradās viena automašīna ar diviem glābējiem, kuri uzreiz ķērās pie liesmu lokalizēšanas. Taču vēja dēļ uguns pieņēmās spēkā un bija jāizsauc papildu spēki. Cilvēku resursu pietiek šobrīd strādāt 4 roku rīku un platība arī nav tik liela un apdraudējuma nav. Nevienām ēkām virsū neiet šobrīd. Rokas spēkiem tiks nodzēst. Pēc statistikas datiem kūlas ugunsgrēku skaits katru gadu Talsu novadā pieauga. Ja 2010. Gadā reģistrētie izsaukumi bijuši 13, tad pērn to skaits jau sasniedzis 46. Lai gan par katru gadījumu tiek informēta arī policija, tomēr vainīgais bieži vien paliek neatklāts. Grūti noteikt un pieķert uz vietas šo te kūlas dedzinātāju, jo mēdzis arī būt tādi gadījumi, ka it kā ir uz vietas redzējis šis te cilvēks, vai ne? It kā viņš varētu būt tas vainīgais, kas šo te kūlu dedzina, bet tajā pašā laikā viņš jums pasaka, ka viņš dzēš šo te kūlu, un jūs arī nevarat pierādīt pretējo. Sausās zāles dedzināšanas gadījumi apdraud ne tikai cilvēku īpašumus, veselību un dzīvību. Nometot sērkociņu sausajā zālē, apdraudēta ir arī visa dzīvā radība. Daudz domā iznīcinās mums skaitīgās ērces, bet īstenībā, kas ir salīdzinājumā, ja mēs iznīcinām ērces, ja bojā iet arī visi labie kukaiņi, visi abinieki un rāpuļi. Kūlas dedzināšana ir aizliegta un administratīvi sodāma. Fiziskajām personām draud no 280 līdz 700 eiro naudas sots, savukārt par zāles nepļaušanu, lai novērstu kūlas veidošanos, fiziskajām personām var piespriest naudas sodu no 140 līdz 700 eiro, bet juridiskajām personām no 700 līdz pat 2900 eiro apmērā. Dāci Mieriņa, Jurģis Rudaks, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.